Sveiki atkal Eiropas parlamentā. Sveiks, Rihard. Sveiks. Ir pagājušas 2 nedēļas, kopš mēs pēdējo reizi runājām, bet noticis droši vien ir baigi daudz, kas. Diezgan, jā. Jā, droši vien sākam uzreiz ar jautrāko, ar tarifiem. Jā, starp citu, ļoti interesanti, ka saka jautrākais, jo šodien bija ārlietu komitejas sēde un mums tur bija citi darba faili, pa kuriem jābalso. Un, protams, pirms mēs sākam balsošanu par rezolūcijām, likumprojektiem vai priekšlikumiem. Komitejas vadītājs uztaisa testa balsojumu. Testa balsojums vienmēr, lai ir interesanti, kas būs tēma, pa ko mēs balsojam. Un, es saprotu no deputātiem aiziet, vai pasaulē ir aizsācies tarifu karš. Ar vienbalsību tika nobalsots jā, ka ir. Līdz ar to tā ir tā izpratne, kas veidojās arī šeit, Eiropas parlamentā. Transatlantiskās saites, tirdzniecības saites, liels izaicinājums visām pusēm, absolūti. Šeit netiks audzēts neviens spēlētājs, kas ir iesaistīts globālajā tirdzniecībā, eksportē kaut kur, jo visi savstarpēji saistīti šajā pasaulē, tieši tirdzniecības jomā. Piegādes ķēdes pārvadātāji, izēvielu piegādātāji, kas tik vēl nē. Mēs redzam, ka tikko nulle, kā pagājušas laikam ir 12 stundas, kopš stājušies spēkā ir jauni tarifi, ASV tarifi pret Ķīnu. Tie kopsumā veido 104%. Un šajā ziņā, te neesam neviena puse, es vienkārši pasaku, kāda tektonisks satricinājums sagaida globālos tirgus un tā tālāk, ka lielākā ekonomika tarifus uzliek otrai lielākai ekonomikai. Un tā būtiskā atšķirība, kas varbūt ir ļoti svarīga tā izcelt, ka iepratim ASV, kur es ceru vēl tie saucamie check and balances darbojas, jo kongresā tas varbūt nākamais, ko mēs varam parunāt, kas kongresā notiek, senātā. Un Ķīna tomēr ir komunistiskās partijas vadīts režīms, kur tur nav tirgus ekonomika un brīvais tirgus, tur viss ir kontrolēts, tur viss ir skaidri gaiši, kāds ir norādes no komunistiskās partijas vadības, uzņēmumi, lielie uzņēmumi, ražotāji, kas tik vēl ne. Tur būs daudz efektīvāk, viņi varēs kaut kā iedarbināt blakus tās darbus. Bet tā vēl viena lieta, kas tajā globālajā kopbildē ir jāskata ar šo pašu tarifu pret Ķīnu. Jo tikko, kā es vēl nākot šeit uz studiju, redzēju ziņu, ka Ķīna jau ir paziņojusi un stāsies spēkā rītdien 118% tarifu pret ASV. Tātad šī ir tāda escalate to escalate, nevis escalate to de-escalate. Un Ķīna ir pateikusi, ka viņa ir gatava un ies līdz beigām, lai ko tas prasītu. Ja patīsim bildi vēl atpakaļ pirms pāris mēnešiem, kur jau ASV izteica, ka varētu vērst tarifus, ka Ķīnas pārstāvji atbildēja, ka viņi ir gatavi cīnīties visās frontēs, neizslēdzot arī militāro. Un tāds bija teksts. Jā, tas bija atbildēja tieši par to, ka Trumps tos nosauc par tarifu kariem. Jā, tikai ne tarifu kari, jebkādu karu. Jā, tā kā, daudz, kas notiek pa šīm dienām, arī Eiropa ir paziņojis par tarifiem. Kopējais apjoms varētu veidot tā ietekme būtu 22 miljardi. Pret ASV atsevišķi tur sula, soja, es visas tās lietas nenosaukšu, bet nav spoguļu sankcijas, nav spoguļu sankcijas. Ir atsevišķos tāds, kas varbūt nav tie sāpīgākie punkti. Varbūt atsevišķām dalībvalstīm ir, jo mēs diezgan daudz pieņemsim Eiropa, tas importē tieši soju no Amerikas. Dažām tas var būt diezgan liels produkcijas cenas, vispārējais, ko te mūsu pašu vietējiem tirgum. Bet tas, ko mēs redzam vismaz no Trumpa, no viņa administrācijas, ka
tur nebūs kāda ātruma pārslēgšana, tas nebūs kaut kāds, kurš nomirkšķinās pirmais. Trumps tikko ir teicis, ka tās valstis, kas neieviesīs prettarifus, tā paliks tajā apjomā, kā ir. Tiklīdz kā būs, tā viņi liks, saprotu, dubultā tas veidojas. Ja pieņemsim Ķīna tagad pasaka 40% tarifu, tā ASV atbildi ir tam, kas jau ir spēkā, 80 vēl klāt. Līdz ar to tātad Ķīna visu rītdien stājas spēkā 118%. Viņi jau sākotnēji bija piemēroši 50 ar kaut ko, ja nemaldos. Tātad tā starpība 54, tad, ASV puses, vismaz, ja tas ir tas domu gājiens arī Trumpam, tad mēs varētu pāriet jau pāri 200% tarifu slieksnim jau tuvākajās dienās. Eiropa, man tā liekas, ir daudz diskusiju šeit Eiropas parlamentā. Protams, uzsvars ir, ka ir galvenais uzsvars jāieliek uz sarunām, negotiations, sarunas, jāmēģina vienoties. Bet arī, protams, neatstāja tādu. Ir tāda, kas saka, ka vajag pilnībā asimetriski, simetriskas sankcijas par tiem pašiem sektoriem. Un mēs redzam, tirdzniecības komisārs aprīļa sākumā bija ASV, centās ar ASV administrāciju, ar tirdzniecības sekretāru runāt, bet tur ir praktiski neko negrib dzirdēt, viss jums ir 0 tarifi jāievieš un tālāk, neko citu. Un, kā saka, cietiet. Tāda, ka tur nav atkāpšanās. Tur, cik es saprotu no tiem sarunu vedējiem, kā ASV pusē, tur tajā, kas ir Trumpa iekšējais tīkls, tur nav nekāds solis atpakaļ, tikai tālāk eskalēšana un kāds būs tas gala rezultāts, nezinu, bet, protams, starptautiskie tirgi reaģē. Mēs redzējām pēc pirmo tarifu paziņošanas, nokritās pa 10% punktiem biržas starptautiski, no Āzijas, Eiropas līdz pat Ziemeļamerikai tajā skaitā. Labi, ir kaut kas atkopies, bet tas ir tāds, tagad viņi lēkās augšā lejā. Kas attiecās uz Ķīnu, šis ir tāds, ko man ir grūti prognozēt. Es neesmu ekonomists un finansists, bet es domāju, gan šeit, Briselē, pieļauju arī Latvijā, ekonomisti saprot, tomēr tas nav kaut kādi tirgus ekonomikas principi un pamati, tam līdzīgi. Tur ir konkrēts, ja tas notiek, tas notiek. Nav tāds kaut kā piepieši unikāla situācija un kaut kas būs savādāk, tā kā būs diezgan pamatīgi satricinājumi. Un Ķīnai tomēr vēl viena tāda, es domāju, spēcīga kārts ir, ko Trumps arī saka, Trumpa tirdzniecības sekretārs Lutņiks un Bensets. Viņi saka, ka ASV viss kārts, atkal kārša tēma. Ķīnai vispār nekāds kārts nav. Šeit mēs arī Eiropā runājam par, ka šis ir tas brīdis, ka mums vajag papildus stimulēt tos brīvās tirdzniecības nolīgumus, ko Eiropa ir noslēgusi pēdējos 15-20 gados. Jaunākais ir ar Čīli, pieņemsim, bet ir ar Austrāliju, ar Japānu, ar Koreju. Bet tā viena būtiska lieta, ja mēs paskatāmies, kas ir galvenie tirdzniecības partneri, piemēram, manas jau iepriekš nosauktajām valstīm, ir Ķīna. Ir Ķīna, un Ķīnai, protams, industriālā ražošana, pārprodukcija vispārējais kaut kur ir jānodroš, kaut kur jāgāž, jo pats tirgus viņi paši nepatērēs to. Līdz ar to, pieņemsim, Latīņa Amerika ir tagad varbūt ļoti liels tāds tirgus, kur Ķīna vēl demping cenām, vēl kaut ko salaidīs iekšā preces. Tas ir tirgus, kas ir ekonomiski augošs, līdz ar to pirktspējas, tā kvalitāte ir daudz maz arī augsta, un tas nozīmē, ka jau šīs pozīcijas, kas tagad ir, kur Ķīna ir pirmais tirdzniecības partners, un kur Eiropa ir trešā, ja nemaldos, ka tā plaisa vēl palielināsies lielāka. Ķīnas klātbūtne konkrētajā, piemēram, tirdzniecības partnerī palielināsies. Līdz ar to šis būs pamatīgs, un tas Ķīnas faktors attiecībā uz ASV. Ķīnai, man tāks, ja nemaldos, ir lielākie tie, kā viņi tas saucās, bondi. Treasury bonds. Jā, bonds, ko viņi ir iepirkuši ASV tieši parādus. Kā saka, turēt tā. Tad ir Japāna otrā, un
Un tagad es saprotu, ir vienkārši ģeometriski progresīvu, tās 5% laikam ir aizgājis, tas apkalpošana, tas nozīmē, tas, kas Trumpam bija lielākais, un arī Musks, ko dara visu Dodge un tam līdzīgi, ir ārējā parāda samazināšanu un pamatīgi, cik var dzīvot uz parādu. Tad tagad ne tikai izaicinājums samazināt, bet arī apkalpot ārējo parādu, jo tas, to ciparis, man tāks pat nevar nosaukt, cik viņš ir liels, milzīgs, vienkārši milzīgs. Un Ķīna arī, tagad saprotu, ir prezidenta personā devusi uzstādījumu bankām apturēt darbības ar ASV dolāru, kas atkal var ietekmēt dolāru, visas vērtības ārstības. Un pa citām lietām, Eiropas Savienība, von der Leyena prezidente, telefona saruna ar premjeru ir bijusi Ķīnas. Tur mēģina, es saprotu, vēlams ir detaļās atkal. Nezināsim līdz konkrētiem tādam punktam, bet kas skaidrs, ka tā apņemšanās ir savstarpēji tā sadarboties, monitorēt, lai nav pārlieku kaut kādu preču plūsmu tikai vienā virzienā, tas, ko Eiropā ir bažas, ka tūņās tas, kas Ķīnā saražos priekš ASV tirgus, gāzīs iekšā Eiropā un viss citur. Es domāju, ka tas tā arī būs. Tad ir jautājumi, kādi ir tie mehānismi, kas ir līdz šim Eiropā izstrādāti, saucamā anti-cursive policies. Tas ir pret kaut kā, kas kropļo tirgu. Darbība ir mehānismi, bet tā problēma ir tāda. Burkāns un pārtika. Bet tā problēma ir, ka tie anti-cursive mehānismi iekrīt uz dalībvalstu atbildību. Tā nav tāda Eiropas Savienības kompetence. Līdz ar to tad viena valsts teiks, man ir fajn, ka te plūst iekšā. Un tad mēs zinām, kas ir tas lielais izaicinājums. Lielais izaicinājums tas, ka mums ir tā pievienotā vērtība Eiropai, ka ir vienotais tirgus. Ķīna vienā valstī iepludina, tas jau nelaiž tajā valstī pēc uzreiz praktiski tālāk. Tā kā šīs dienas, nedēļas būs pamatīgi izaicinājumi, kā viss nostabilizēties. Es saprotu, JP Morgan, viens no lielākajām bankām un finanšu institūcijām ASV ir pateikusi, viss ASV iet recesijā. Tātad recesija plus inflācija. Kā saka, angliski recipe for disaster. Labi, te nekā uzjautrinoša nav, jo mums ir spiedīgi izaicinājumi, kas saistās papildus finansējumu rašanu, aizsardzības drošības jomai, tāpat aizsardzības industrija, izēvielu piegādes ķēžu nodrošināšanu. Tad šis tagad ir uztaisījis tādu viļņošanos, ka grūti pateikt, cik ātri kaut kas vispār nostabilizēsies. Kā tu vērtē to, ka pirmās atbildes, kas ir izskanējušas, tādi taktiskais gājiens no Eiropas, ir mēģināt relatīvi šauram lokam likt, lai nebūtu liels tas procents, kas Trumpam parādās jau priekšā no Eiropas atbildes tarifu, bet mēģināt trāpīt tieši pa republikāņu nosacīti elektorāta štatiem un viņiem interesējošajām vietām. Es domāju, ka, ja tas būtu trāpīgāk, tad būtu jāiet uz pakalpojumu sniedzējiem. Šeit es domāju, tie, kas ir tieši informācija, komunikācija, tehnoloģija jomā. Tur tomēr Eiropa ir absolūti pamatots arguments. Tirdzniecības deficīts tajā jomā Eiropai ir 150 miljardi ar ASV. Un ka tas nav tikai mēs pēc spīti atbildam, jums izlīdzinām šīs nevienlīdzības vai tirdzniecības bilancē. Un ir balsis Eiropas parlamentā un arī Eiropas komisijā, kas izskata, ka ir būtiski tarifi jāievieš no tādiem uzņēmumiem, kuri var teikt, studē Trumpa administrācija šīs politikas. Un es domāju, lielie konglomerāti, Amazons, Google, ļoti daudz. Silikonas ielā. Tas pats Facebooks, X, tajā skaitā Tesla. Tāpēc tas būtu labi, tāpēc, ka tas, teiksim, tā apiet to viņa preču tieši, koncentrēšanos uz to, ka Trumps ir ļoti tikai skaties tikai preču imports. Viss jau balstās savstarpējās attiecībās partnerībā. Tas, ko mēs tagad piedzīvojam no ASV puses, lai vienalga kā tā argumentācija būtu, protams, tā interpretācija tur jau arī ir pilnīgi greiza, jo Trumpa tas redzējums ir, ka tie
tarifi no Eiropas Savienības nav pret ASV lieli. Tur Eiropa vispār 70% importam ir bez tarifu. 30% ir ar tarifiem noteikti. Tas tarifu apjoms kopā veido 2,7%. Jā, ir varbūt kādām atsevišķām grupām ir augstāks, bet kopumā ir ļoti zems, ļoti zems. Un līdz ar to tagad saka, ka tur nosauc vienu ciparu, otru ciparu, ko Eiropa negodprātīgi dēļ tarifiem iegūst no ASV tirgus, un ka šādas ir pamatojums. Tad rezultātā tas arī publiski pausts no Trumpa redz, ka viņiem jau viņi tur pēc tam uzliek ar PVN, ar akcijas, bet tas ir pilnīgi cits koncepts. Tas ir suverēna valsts iekšējā tirgus, ekonomiski. Un jā, tā tendence, ko var just, kas ir papildus labi ar to argumentu, ka tuņās maksājiet ragā, var teikt, šis ir tas golden age, un tā, ka, kā es to varētu pateikt? Nekas jau tur arī nenonāks federālajā budžetā tādā veidā. Vienkārši patērētājiem būs 20% sadārdzinās. Un tas attiecās, tā bija tikko kā analīze, ja paliek spēkā šāda tarifa pret Ķīnu, ko ASV ievieš, tad gada griezumā pa 20% pilnīgi visam sadārdzināsies apģērbs, viss pārējais. Tas ir diezgan liels tāds krietnes laicies. Ja redzēt, štatos ir tā lieta, ka cenām veikalos, pašā lielāko daļu štatos nodoklis nav klāt. Tu skaties, varš cena, baigi labais, pie kasas, 2 reizes vairāk maksā. Kaut kā, es par to neparakstījos. Tāds spilgts piemērs, ka tās lielās arī kompānijas, kā piemēram Apple, tikko 5 avio reisi pilni ar Apple, lai paspētu vēl pirms tarifs stājas spēkā ievest ASV. Jā, tā kā šeit, protams, es aicinātu varbūt arī vairāk tādu, kas ir par skaitļiem, par to ietekmi, tādos absolūtajos skaitļos runāt ekonomistiem tiešām. Es neesmu tas, es vienkārši runāju tādiem politiskiem principiem, pie kā, uz kuriem tas viss virzās, un šeit ieguvēja absolūti neviena nav. Kad šeit Eiropai ir... es redzu 2 versijas pagaidām. Viens ir skatīties, kas ir tie veiksmīgie case, ja? kas ir dabūjuši savus tarifus nost. Jā. Trumps saka, diezgan interesanti izteicās arī par tām valstīm, kas ir pie valstu vadītājiem, vai valstīm, kas ir pie viņi devušies pēc tarifu ieviešanas uz sarunām. They're coming and kissing my ass. Viņi atbrauc un bučo man pakaļ. Diezgan interesanti, lai arī tu panāc vienošanas, tu atbrauc un sēžam vietu. Bet no 150 plus valstīm 4 laikam vai 5, jā, un mēs redzam Izraelu, jā, no tariffs. Tātad Izraela bet viņi jau atstāja spēkā 17% tarifus Izraēlē. Tā kā tas ar tā interesanti. Argentīna. Tur ir cita saikne Trumpam ar Milei, apusējas simpātijas, vēl masas tur pa vidu iejauks tajā visā kokteilī. Taivāna pateica, ka 0 tarifs vispār ir kādām ASV precēm, pakalpojumiem. Bet tad ir nekas nenotiek. Tāpat ir, es domāju, Argentīna, to tikai zina, Milejs un viņa tuvākais loks, kas šajā vienošanās vēl papildus nāk. Es domāju, ka tur ir dažādi diedziņi pielikti klāt. Smalkā druka. Smalkā druka dažādās jomās. Pieņemsim ar to Taivānu, es varu minēt, ka es domāju, ka tas ir panākts, ka lielākais pusvadītāja ražotājs TSMC paziņo par 100 miljārdu investīcijām ražotnēs atklāt ASV. Un es domāju, tas ir tas, es jau iepriekš par to runāju, ka man liekas, tāds īstermiņa mērķis ir maksimāli daudz lielos starptautiskos uzņēmumus dažādās valstīs, kas ir piespiesti atvērt ražotnes ASV vai veikt būtiskas investīcijas. Tāpat Koreja
Hyundai, lielākais autokonglomerāts Korejā, 20 miljardu investīcijas. Nu, jā. Es gribēju tev saprast, ko teiksim no tā, kas notiek kongresā pašlaik, kas ir tie punkti, kur ir vērts pievērst uzmanību. Jo viens ir tas, ko tu minēji kaut kad šodien dalījies, bet otrs ir iepriekš minētais mēģinājums, teiksim tā, pārdalīt atbildības par tarifiem kā tādiem. Jā, es neesmu iedziļinājies tā detalizēti, kurā brīdī, cik senā vai nesenā pagātnē Kongresa senātu iedeva tās paplašinātās pilnvaras prezidentam piemērot tarifus, praktiski vairs nekonsultējoties ar Kongresu un senātu, tad arvien vairāk un vairāk, arī vairāk un vairāk, tas ir republikāņi, kur es teiktu, man ir prieks redzēt, ka republikāņu partija nav pilnībā kongresā un senātā palikusi tā, kā teiks Baltais nams, tā darīsim dažādos jautājumus, ka tie būtiskie, atkal tas līdzsvara mehānisms, kas Eiropā ir varas dalīšanās tam līdzīgi, ir vēl joprojām neskatoties uz vienu vai otru partiju, piemēram, kontrolē gan senātu vai kongresu, un prezidents vēl ir pie varas. Jā, ir sniegts, ir iesniegts Grāslī, laikam, kongresmeņa akts, kas praktiski, ja viņu pieņem kongresu un ar senātu atbalstu, tad turpmāk, jā, prezidents vēl joprojām var izvēlēties tarifus, kādām valstīm vērst, cik lielus, cik mazus, bet 60 dienu laikā, kurš viņš, piemēram, paziņo, ir jāsaņem saskaņojums no kongresa. Ja tas nav, tad, tad līdz galam nav. Okay. Tā kā tas ir iesniegts, var redzēt arī Trumpam, es to vairāk teikšu, kā nokaitinātība, ka nav dzelžlaina disciplīna republikāņu partijā, kongresa ietvaros un senātā. Tas arī vakar uzrunā vienā no pasākumiem, kur viņš minēja, diezgan nievājoši izteicās par republikāņiem kongresā, kas tagad domā, ka viņi ka kongress redz var labāk negotiēt, sarunāt tarifus. Nav neviena labāka negotiator kā es un tā tālāk, un ka viņi vispār pamperos šajā jautājumā un ko viņi iedomājas. Tas ir tāda nokaitinātība, bet man tas rada tāds cerības arī, ka tas balans vēl ir spēkā, ka tur nav visi akli, uz ko iet, bet vienīgais, kas, protams, šo bremzē varbūt tāds straujāk virzību ne tikai debatē, bet arī apstiprināšanai kongresā, ir kongresa spīkers, kurš pateica, ka viņš izmantoja savas tiesības un to neiekļauj darba kārtībā šo jautājumu ar argumentāciju, ka pārāk īsts laiks ir iedots, lai prezidenta ieskrējiens ar tarifiem parādītu uzreiz rezultātus. Ar domu dodam prezidentam laiku un vēl viņš tas viss, kas ir, vēl lidos un augstu lidos un spēcīgi un tā. Tad arī senātā bija balsojums, kur, ja nemaldos, bija 5 vai 6 republikāņi, vadošie republikāņi, kuri nobalsoja kopā ar Demokrātu partiju. Tas bija praktiski apturēt tarifus Kanādai. Tā kā tas tāds vēl viens aspekts. Jā, ir, ko vismaz es esmu dzirdējis. Visi jautā, kurš ir tas konsultants, padomnieks, kas saka, ka to vajag tā vai šādi administrācijā Trumpa, vai tas ir trade secretary, vai tas ir par tarifiem atbildīgais. Kas saprot, ka tur neviens. Trumps ir tas, kas praktiski pieņem lēmumu. Tas nav tā, ka tur kāds cits kaut kādus procesus ar kaut kādu vēl vadīt. Tā kā diezgan interesanti. Un te jau viss kaut kāds tagad izskan tēzes un versijas, pus pa jokam, varbūt pus ne pa jokam, ka jautā,
kur šī stratēģija, šāda tarifu pieeju, tur mēs jau pagājām tam posmam, ka pingvīnu apdzīvot salu apliek ar tarifiem. Tad tagad revolūcija top tur, un pingvīni grasās doties. Bet izskan tādas arī, ka izskatās, ka mākslīgajam intelektam ir iedots, kur visi parametri iedot, kā man vajag, lai sasniegtu vēl kaut ko tādu. Tas ir ar ironiju, bet es nevaru arī izslēgt, ka varbūt tā ir arī patiesība. Jā. Otra lieta, kas kongresā notiek, vai arī senātā, man šķiet, kongresā, ir iesniegts jauns sankciju plāns. Jā, šis parādījās šonedēļ, kas priecē šajā, un tas ir likumdošanas akts, tas nav kaut kāda rezolūcija, tas ir likumdošanas akts. Tātad plašs sankciju, riktīgi liels sankcijas pret Krieviju. Saprot, tā iniciatīva tam likumdošanas aktam nav tikai republikāņu un demokrātu kongresmeņi, bet viņi ir kopīgi gan kongresa, gan senāta. Kas ir ļoti labi, kas nozīmē, ja tas virzās, tad... Bodīja uzreiz? Ne uzreiz, bet viņu endorse, tā kā sponsorē. Tāds ir vārds kongresā, ja kāds kaut kādu likumdošanu sponsorēšanu. Jāpierod pie tāda apzīmē, bet tas tā ir. Un tas viens no tiem punktiem, kas sankciju griezumā parādīja tā, ka, ja šo pieņem, tad šis ir ļoti, ļoti interesanti, jo... Priekšlikums ir tāds, ka tā pati interesantākā daļa ir noteikt 500% tarifus Krievijas naftai, gāzei, vēl kas saistās ar fosilajiem, ar fosilo degvielu. Un tur tāda būtiska papildu teikums klāt ne tikai Krievijai, bet arī valstīm, kuras iepērk šos fosilos. Līdz ar to, ja mēs sekojam līdzi, un tas ir tas, ko Latvija ir cīnījusies, Baltijas valstis, Austrum Eiropas, Centrāla Eiropas valstis, ir pilnīga Eiropas Savienības atteikšanās no Krievijas gāzes, no naftas, šīs te mūžīgās cīņas ar ēnu floti, kas tagad notiek, kur ir tādi skaķu astes ciršana nav labs epitets. Nekas nebija, bet kaut kā uzspēl. Kaut ko citu cēr pa gabaliņam, nevis ar vienu ciršanu. Nav skaķis koka gabals. Jā. Un šis, tā, ja tas aiziet, pieņemsim, tas nozīmē, tarifi tiek vērsti pret Eiropas Savienības, es nezinu, vai pret visu Eiropas Savienību kopumā, jo nav tā, ka Eiropas Savienība iepērk, ir dalībvalsts iepērk, joprojām. Tad potenciāli 500 tarifi, un es saprotu, tas nav tikai uz degvielu, pa visu spektru. 500 tarifi tā valstīm, kas iepērk šo produkciju. Tā kā šis, protams, es uzslēju ļoti labi. Pieņemiet, jo tā visa atkarība, jo vēl joprojām tie ir miljardi, ko Eiropas dalībvalstis dažādos veidos apējot, neapējot, vēl pērk Krievijas gāzi un naftu. Potenciāli varētu... Tas ar Latviju arī kaut ko vēd? Tranzīts, es saprotu. Tur jau Latvija neiepērk savā iekšējā tirgu ne gāzi, ne nafta, bet tur ir, saprotu, tranzīts. Tas ir senais bēdas labs. Protams, es vienmēr esmu, gada pusotru aktīvi teicis, ka jāaptur jebkāda preču plūsma, cilvēku plūsma, transporta plūsma uz un no Krievijas, Baltkrievijas, tajā skaitā, starp citu, rītdien Saeimā ir iesniegts lēmuma projekts no Nacionālās apvienības, kurš tieši arī paģēr šo te, balstoties uz asins naudu praktiski. Mēs patērējam kaut kādas produktus, iedzīvotāji Latvijā labi izcelsmes valsts tur norāda, bet šā vai tā tas patēriņš iet. Krievija iespējams ar dempingu cenām visu kaut ko tam līdz lētu produkciju ieliek. Tajā ziņā, kad parādās lēta produkcija, nevienam izcelsme īsti neinteresē. Lēts produkts ir lēts produkts, un es to iegādāšos. Un tas lēmuma projekts paredz uzdot ministru kabinetam
noteiktā termiņā aizliegt Latvijā tirgot Baltkrievijas un Krievijas izcelsmes preces, produkciju un tā tālāk. Papildus tam arī, protams, ir, ja apstiprinās lēmumu projektu, arī uzdevums ministra kabinetam, premjerministrs personā Eiropas Savienības padomjas sanāksmēs likt galdā priekšlikumu par būtisku, ļoti būtisku tarifu celšanu precēm, pakalpojumiem, kas ir no Krievijas un Baltkrievijas. Jo šo mēs arī jau iepriekš runājām, sankcijas mēs redzam vienprātībai jābūt, lai viņas pieņemtu, un ir tie, kas sabotē Eiropas kopējos lēmumus, kā Ungārija un dažreiz arī Slovākija pieslēdz tam, tad attiecībās tarifiem lēmums pieņem ar kvalificēto balsu vairākumu, nav nepieciešama vienprātība. Nu, jā, tas ir jautājums, vai mūsu izpildvara, es saku, jā, mums visiem Eiropas, bet vai Latvija ir uzlikusi galdā? Šis ir mūsu piedāvājums. Izsakiet viedokļus, pēc viedokļa izsakiet, balsojam. Tas ir iekšā iestrādāts jau? Kas tad? Likumprojektā ir iestrādāts, vai arī tā ir cerība, teiksim, tā, tas ir lēmuma projekts, jebkurā tādā nobriedušā demokrātijā, kur ir izpildvarai respekts pret lēmējvaru, jo Latvijā lēmējvara ir Saeima, nevis valdība. Valdība ir izpildvara. Un ja parlaments Saeima uzdod ministru kabinetam noteiktā termiņā un to apstiprina ar balsu vairākumu, vai vienalga kā pieņem šo lēmumu, nu, ja neizpilda, būtu jāizsaka neusticība. Jo valdība praktiski parāda vidējo pirkstu likumdevējiem. Nu, kāda ir tava prognoze? Likumdevēji gribēja. Mana prognoze? Jā. Mana prognoze, es ļoti gribu maldīties. Es ļoti gribu maldīties, ka tas nebūs tā, bet visticamāk valdošās koalīcijas partijas pateiks, jā, nodoms ir pareizs, lēmuma projekts nelīdz galam ir kvalitatīvi uzrakstīts, tas būs viens. Otrs, nav jēgas mums vieniem pašiem kaut ko darīt, jo redz ir Eiropas brīvais tirgus un vispārējais. Ja šo lem, tad Eiropai jāpanāk ir kopumā lēmums. Nu, jūs visi esat dzirdējuši šo dziesmu pēdējos 3 gadus, kā atrunu jebkādam izšķirošam lēmumam, kas mazinātu Krievijas budžeta ieņēmumus, kas attiecīgi varētu tikt novirzīti kara darbības turpināšanai Ukrainā. Tā ir politiskā izšķiršanās, bet es pieļauju, ka šādu retoriku mēs dzirdēsim no Saeimas kanceles, tā to es devēju, un visticamāk lēmumu projektu noraidīs. Labākajā gadījumā nodos komisijai. Šķetināt tālāk. Ar domu komisija strādāja pie lēmumu projektu, jo kaut kas jāpieslīpē, vai pat jāpapildina. Ok, tas arī ir ok. Bet man liekas, ka būs tas pirmais variants ar visām šīm atrunām, kad tas ir populistisks gājiens, jā, ir rekur pašvaldību vēlēšanas tuvojās, tagad sniedz iekšā, kur tad bija agrāk. Nē, visu laiku mēs esam to likuši, esam caur likumprojektiem, kurus noraida. Šis ir lēmuma projekts. Tas arī parādīs, vai valdībai vispār ir kaut mazākais respekts likumdevējiem. Tas ir, ja pieņems. Ja pieņems, jā. Bet es ticamāk, ka nepieņems. Nā. Var sniegt viņu vēlreiz pēc tam iekšā? Jā, nē, tur nav ierobežojumi, bet tas var iesniegt, bet skaidri mēs zināsim iznākumu. Tagad vienkārši šāds lēmuma projekts nav bijis. Nav piedāvāts ne no vienas puses. Mēs to piedāvājam. Tas ir veids, kā šo virzīt uz priekšu. Tās jau balss saskaitām. Koalīcija 52 plus 1 kaut kāda nestabilā balss. Es saprotu, tur tās savstarpējās attiecības arī ļoti interesants ar visiem restartiem un visu pārējo. Varbūt man ir cerība, ka saprātīgiem galam koalīcijā arī varbūt līdz kliņķim jau ir šī dinamiskā valdība. Pavisam īsi, es domāju, ka būtu tikai godīgi, ja mēs pabeigtu eposu par Ottawas konvenciju. Jā. Jā, tā ir tā pati opera. Jā. Tā ir tā pati opera, kur valdošā koalīcija, lai norakta jebkādas opozīcijas, absolūti juridiski korektus,
tieši laikā nepieciešams lēmumus ar argumentāciju nekvalitatīvi, pavirši un kad viņi izstrādās kaut ko labāk. Nu, tas ir Ottawas konvencija. Tātad ārlietu komisija šodien, cik es saprotu, skatīja. Un, ja jau būtu tā, kā teica koalīcijas pārstāvi, ka NA likumprojektu noraidam, viņš ir nekvalitatīvs, mēs iesniegsim jau, ministrs kabinets uzcepa palagu, diezgan daudz palaga, kur nav nepieciešams. Jā, ar Rumpapā parlaments koalīcija nobalsoja nodošana komisijās, bet ja jau viņš būtu juridiski korekts un precīzs un, kā saka, dimantiņš, tad diez vai Saeimas juridiskais birojs būtu iesniedzis priekšlikumus uz otro lasījumu, precizēt vienu pantu, otru pantu. Un Saeimas juridiskais birojs neiesniedz priekšlikums tikai tādēļ, ka viņiem tāds tiesības ir. Viņi vienkārši redz, ka ir juridisks brāķis, kas ir jāpilnveido. Koalīcija kā būs? Man ir viens papildu jautājums, ko viņi domā, ko juridiskais birojs ieteica darīt ar vēstuli, kas bija iekļauts tekstā. Vēstuli, caur puķiem viņi pateica, jā, tas, ko mēs arī teicām, tā ir kaut kāda absolūti nevietā jaunrada, kaut ko atsevišķi veidojot sūtēt, kā pavadu vēstuli vai kaut kādu tīra argumentāciju, bet to nevar iekļaut likuma projektā. Jā, ok. Es domāju, ka gan jau, ka redzēsim, kā tas viss attīstās, cerams, ka izies ātri cauri, un tur mums vēl pusgads vēl tur jau bija steidzamība noteikti, praktiski šodien. Šodien jau skatīja. Šodien skatīja, līdz ar to Saeimā, es nezinu, vai jau rītdien, tad likuma projektam ir jābūt. Labi. Atgriežoties pie Eiropas tēmām. Otrdien Starptautiskais tirsniecības komitejā, tajā, kur tu arī esi, pārskatīja noteikumus, kā ir jāskatās, kā ir jāvērtē dalību valstīm ārvalstu investoru investoru piesaisti vai kā? Jā, tas ir investīciju skrīnings, pārbaude. Tur ietilptu visas tās lietas, kas varētu būt potenciāli toksiskas, kas varētu būt tā saucamā, atkal atvainojos par anglicismu, predatory investments, investīcijas, kur mērķis ir īstenībā pārņemt kaut ko, nevis investēt un attīstīt, bet pārņemt kontroli, kontrolēt, palielināt to lielumu. Protams, tie ir ļoti lieli riski, tīpaši, ja tās investīcijas ir no autoritāriem režīmiem, ne brīvām tādām demokrātijām. Šis galvenokārt tas skrīnings ir īstenībā veidojies no Ķīnas aktivitātēm Eiropas tirgu tieši ar investīcijām, kur praktiski pārņem uzņēmumus, pārņem infrastruktūru un pēc tam jau sākās, kā saka, viskaut kādi politiskie elementi no Ķīnas puses attiecībā īstenojot savu politiku, kas nonāk diezgan lielā pretrunā ar Eiropas Savienības vērtībām tajā skaitā. Uz kurām nodrošinājumiem tas attieksies? Es zinu, ka tur bija... Skrīnings pārsvarā attiecas, un tas ir centralizēti tur, kur ir Eiropas Savienības fondi, līdzekļi, projekti vai kā tas ir, bet dalību valstīm būtu arī pašām savā nacionālā līmenī jāizveido šāds te skrīninga mehānisms, kur mēs vetējam, kas tās ir pa investīcijām, ar kādu mērķi, no kādām valstīm, kas ir patiesā labuma guvēji. Es gribēju teikt, man izklausās par patiesā labuma guvējiem kaut kas. Bet tas nav tikai patiesā labuma guvēji. Tas ir, labi, uzzinās patiesā labuma guvējs, kaut kāds ar apšaubāmu reputāciju, ko jau īsti arī aizliegt nevar. Bet tad ir jautājums, vai pieņemsim patiesā labuma guvējs, kāda tuva persona Ķīnas komunistiskās partijas kaut kādam funkcionāram. Tas ir pamats apturēt investīciju vai nav? Vai uzņēmums, kas pasaka, esmu neatkarīgs, veiksmīgs uzņēmums no Ķīnas, milzu apgrozījumiem, milzu līdzekļiem. Jautājums, vai tāds tiešām mūsdienās Ķīnā pastāv, kam nav nekāda saista un kuram
par vienu vai otru lēmumu tur pieņems neteikt. Nu, šeit ir skandāls Eiropas parlamentā noticis potenciāli korupcija, ko īstenojas Ķīnas uzņēmums Huawei, tehnoloģiju uzņēmums. Mēs jau pagājušo nedēļu Strasbūras sesijā balsojām par virkne Eiropas parlamenta deputātu kriminālu vajāšanas uzsākšanu, ko tātad ir lūgusi Eiropas Savienības ģenerālprokurors, tas Olafs. Tas nav personas vārds, tas ir apzīmējums ģenerāla prokuratūra, teiksim, Eiropas Savienības. Jā. Un tā korupcija, mums, protams, visi atminās Katargeitu, jā, kad Eiropas parlamenta deputāti pat tika pieķerti tā, ka turot savā dzīves vietā koferīšus pilnas ar naudu. Tad šeit, protams, ir daudz rafinētāk. Te ir tā, ka pieņemsim, regulāri VIP biļetes uz lieliem futbola mačiem, ložās un tā tālāk. Tā arī ir korupcija. Un tad mēs redzam, kā darbojās šādu uzņēmumu kādiem mērķiem. Tas mērķis jau ir mīkstināt kaut kādu vienu vai otru Eiropas Savienības politiku. Un ne tikai politiku, bet arī normatīvo regulējumu prasības. Pieņemsim tas pats digitālais pakalpojumu likums. Regula. Jā. Ko tieši viņam? Tas nosaka virkne platformām prasības ieviest. Tas ir digitālā e-komercijas jautājumos tajā skaitā. Tas ir diezgan plašs, tas DSA, kas ir izskanējis, ko diezgan daudzi tādi galēji labējie spēki pateikuši. Tas ir instruments, lai cenzētu. Esam dzirdējuši. No Orbāna tas izskan vēl kaut kas. Nē, īstenībā tas ir. Un tas digitālā pakalpojuma akts, viņš jau nav tikai par sociālajām platformām, ka noteikti viņām pašām jāuzņemās atbildība par to, kāds saturs tiek izplatīts platformās tā tālāk, bet tur ir virkne vēl, kas saistās ar privātumu, datu aizsardzību tajā skaitā, pieaugot mūsdienu visām modernajām tehnoloģijām, AI un citām. Es domāju, ka tiesiskais ietvars netiek izveidots, lai kādu regulētu, bet lai aizsargātu to pašu patērētāju šiem pakalpojumiem Eiropā, Eiropas Savienības pilsoņus. Par Ķīnu runājot, Ķīnas karavīri, vismaz tā ziņo Zelenskis, ka Ķīnas karavīri ir noķerti karojam Krievijas pusē Ukrainas karā. Jā, tur tā ziņa ir tāda, ka tā ir vienība 6 cilvēku sastāvā, 2 ir notvērti, sagūstīti. Pie viņiem ir visi personu apliecinošie dokumenti, Ķīnas pases un kas tik vēl nē. Ir pirmās reakcijas. Protams, Ukraina ir pieprasījusi tūlītējus paskaidrojumus Ķīnai. Tūlītējus Ķīnas pirmā publiskā komunikācija ir tāda, ka Ķīna stingri aizliedz saviem pilsoņiem iesaistīties militāros konfliktos un vēl kaut kā, ka viņi arī investigēt. Es pieļauju tas, ko pateiks, tie brīvprātīgie, kas kaut kādā veidā tur ir nokļuvuši, jo Krievs jau rekrutē arī tos visus no Āfrikas, no Nepāles ir kaujinieki, kur tik, kāds domā aizbraukšu, tur saņemšu mēnesī $3000, izdzīvos vai neizdzīvos, cits jautājums. Pirmās, protams, bija ļoti līdzīgi, man tā liekas, arī sākotnēji bija ar Ziemeļkorejas, ka tur tā oficiāli nav, bet beigās jau tās ir lielās oficiālās vienības, bez mazai vairāk bataljonu sastāvā. Tikko pat jau ziņas ienāk, ka Ziemeļkorejas līderis ir nosūtījis nākamos 300,000 karavīrus no Ziemeļkorejas, un Ķīnas. Ir bijušas iepriekš ziņas, kur parādās kaut kādos Telegram kanālos, paši Krievi publicē, kur ir Ķīnas formas tērpi, ir jau pēc pikseļiem tur visu atpazīt ar baltajām štajām lentām apkārt, ka piesaistīts Krievijas vienībām. Es nezinu, kādu mērķi vai kā.
Bet šis ir, ja tas apstiprinās, ka tie ir ne kaut kādi, kas tur ir nokļuvuši, bet regulārās Ķīnas armijas pārstāvi, tad tur būtu jābūt diezgan reakcijai, un tīpaši no ASV puses. Es tieši tāpēc gribēju jautāt, jo man teikt, es nezinu, vai Ķīnai ir liels incentive, pasaka man, lai palīdz teikt. Iemesls? Iemesls, jā, vai motivācija ar ASV pēkšņi viņiem kaut ko teikt, vai Ķīna varētu to visu vienkārši... Nē, es domāju, ka viņiem plašāk Ķīnai, tas, kas vienmēr viņiem ir ļoti rūp, ir tās tēls starptautiski. Viņi ir būvējuši uz to, ka viņi nav problēma radītāji, viņi ir problēma risinātāji, pragmatiski, balstīti starptautiskajās tiesībās, arī ar Ukrainu. Arī ar Ukrainu. Protams, viņi nekad nosodam Krievijas agresijas kāru Ukrainā, bet mēs iestājamies par Ukrainas teritoriālo integritāti. Tā kā to paredz ANO statūti, 4. pants un tā tālāk. Ka teritoriālā integritāte jebkurai valstī ir svēta un tā. Un tagad jāapstiprinās, ka viņu regulārie bruņotie spēki vienalga kādā sastāvā vai cik ir iesaistīti Krievijas agresijas karā Ukrainā. Un tas, protams, iesit pa viņu starptautisko tēlu. Tā skaitā ne tikai ārpus Ķīnas, bet pašā arī Ķīnā. Kāda ir Eiropas reakcija, kaut kāda mēs sagaidām kaut ko vairāk? Redz, tas tarifu jautājums ir par nožēlu jāatzīst, noņēmis daudz fokus no ļoti būtiskām lietām. Pieņemsim viena lieta, kas likās, tuliņ būs tie prāti nobrieduši politiskie Eiropā, lai konfiscētu Krievijas iesaldētos līdzekļus. Pēdējās nedēļās vispār neko neesmu dzirdējis par šo jautājumu. Absolūti neko. Protams, tā ir uzvara Putinam. To nerunā, reku tarifu kā arī. Pret Krieviju man tarifu nekāda nav no ASV. Vispār dzīvoju zaļi. Jā, Krievija nebija iekļaut arī... Tā argumentācija arī Trumpa administrācijai ir, ka Krievija nav tarifu, jo ASV Krievija netirgojas. Kas ir bleķis? Dati arī rāda, kaut vai pagājušais gads nav nenormālākie tie apjomi, bet tie ir 5 līdz 6 miljardi. Tas jau nenozīmē, ka valsts tirgojās ar valsti, bet uzņēmumi tirgojās, ASV uzņēmumi tirgojās. Jā, tur es domāju, arī viss kaut kas varētu būt saistīts ar tām paralēlām sarunām, kas norit Putinam ar Trumpu. Jā, es kaut tādu dzirdēju, ka Trumps nesot iekļāvis, tāpēc, ka, lai paglabātu kārtas atkal. Nē, atkal Trumpam ir kārtas. Jā. Putinam ir kāršu kaba. Viņš ir tas šaflers. Man liekas, man ir spēcīgs kārtas iedos. Tāds tev iedalīja. Viens, kas tev ir ļoti labi profilējis. Un zina, kuras pogas spiest, kuras nespiest, kad paklusēt, kad atkal tev tur uzslavēt, kas viņu, protams, ego ļoti, ļoti jābaro un ir vajadzīgs. Redz, viņam tie skaļie izteikumi par pakaļbučošanu tom līdzīgi. Vienīgais, kas man lika kaut kāds, man radās nelielas cerības vai kaut kādā mirklī, ka Trumpam nepatika tik ilgi. Putins nepieņem viņa miera versijas. Bet tas viss kaut kā arī paz... Viņam bija izteikumi, ka viņš ir nokaitināts par šo, kad Krievijas visas tās darbības, bet nekas vairāk. Viņš pateica, jā, un turpina uzbrukt. Bet kur tad viņa visi ir solījumi, ka abas puses viņš piespiedīs sēsties pie sarunu galda, uzliks kur ir uguns pārtraukšana kaut kādā Melnajā jūrā, burtiski pusdienu vēlāk ir balistiskās raķetes no Melnās jūras palaist pret civiliem objektiem. Un tad viņš teica, kad jebkura puse pārkāps to ceasefire, būs pamatīgi Ukrainai, viss apturēta ASV palīdzība, izlūk datu sniegšana, Krievijai bargas sankcijas. Es domāju, ka arī viņš sāks pats seju zaudēt, diemžēl. Daudz jau teica, ka to viņi būs spēcīgāka
nekā, kā viņš tur sauc viņu, Sleepy Biden, jā, guļošais Baidens, bet, pagaidām, vēl joprojām tās pašas visas sarunas par derīgo izrakteņu līgumu. Tur arī īsti nevar saprast, kas tur beigās ir. Tad ir vienojušies, tad nav vienojušies, tad tagad Ukraina sūta delegāciju ar papildināto to saturu. Un es nezinu to saturu, absolūti, kas tur ir iekšā, kādā apjomā. Tad paralēli vienā brīdī Trumps pasaka, ka Zaporiža arī daļai jābūt no tās vienošanās, ka ASV praktiski pieder lielākā atomelektrostacija Eiropā. Ej un izpīpē, kas ir patiesība šajos laikos un kas nav. Tā kā jābūt modriem, ne visu, kā saka, ko sagramojam, jāuztver ir kā balta patiesība, kripatiņa skepsei ir jābūt par jebko, kas notiek. Šīs nost tad arī šonedēļ beidzam. Mēs tiekamies pēc nedēļas. Pēc nedēļas, jā. Paldies. Paldies.